Man izlasīja savus vārdus, savus vasarniekus, un tad es vienkārši miru nost, kā es gribēju suni. Mans stāsts par sunīti ir tāds ļoti lakonisks. Un tur bija tāds viens ļoti tāds maziņš sunītis, krancītis tāds. Šis suns bija ļoti liels, viņš bija tik liels, ka es varēju faktiski viņam uzlikt mugurā. Un mēs viņu nosaucām par ņausīti. Viņu sauca Tigers. Es ļoti labi zinu, ko nozīmē bērnības pie jūras. Man bija katru dienu jauna sērija, un katra otra lieta uzreiz bija kaut kāds aktieris. Es pat neatceros, kuros svētkos man viņš tika uzdāvināts. Tad mēs katru dienu gājām ar Tigeru staigāties uz lielajām pļavām. Tad alas tur var rakt, un tad akmeņus var mazgāt ar jūras zālēm. Un es viņu diezgan ātri arī nolēmu, ka viņu vajag izmazgāt. Un tad tēvs teica, vai nu viņš, vai nu suns. Nu, tas ir gan jau kaut kāds renegāts vienkārši ir. Viņš ir jāglauda, jāmīļo, jābaro. Un ja viņš kož, tad ir jākož pretī. Un tagad man meitiņi tā kā ņem sev blakus, kad iet gulēt. Es esmu ļoti laimīgs.